Re, viss ēters ir te! Savu nosaukumu govkuņģis lakats ieguvis tāpēc, ka tā faktūras raksts atgādina govs iekšējo orgānu grāmatnieku. Tā šobrīd ir viena no iecienītākajām drānām. Pētījumā suit vildrāns tādas apzinātas 20, bet pavisam grupējot plecu segas pēc dažādām aušanas tehnikām, līdzības un krāsām apzinātas 284 vildrānas, no kurām 171 ir atainota grāmatā. Katra ir nofotografēta un tā ir arī tehniskais apraksts un zīmējums. Šī grāmata ir gan kā katalogs, gan kā metodisks materiāls audējiem. Man kā audējai arī bija ļoti daudz jaunas atziņas un atklājumi. Villainēm, kas ir baltās villainas un trakās drānas, malu diegi ir nevis no vilnas, bet no līna. Praktiski visi šie audumi aušanas procesā ļoti, ļoti ieraujās. Aizsākums vairāk nekā 470 lapas pušu apjomīgajai grāmatai meklējams jau 2012. Gadā, kad Suitos lauka pētījumā apzināja privāti saglabātos tautas tērpus. Grāmatā ieraugām arī to, ko glabā muzeja. Ne tikai Latvijas, Suita Vildrāns glabājas arī Somijas Nacionālajā muzejā. Skatoties no 2012. Gada, daļa no šīm tekstīlijām jau vairs nav. Man šķita, ka tas ir svarīgi veikt pētījumu tieši vienas tekstīlijas ietvaros un dot iedzīvotājiem un arī plašākai publiskai iespēju iepazīties ar šīs tekstīlijas bagātību un krāšņumu un to daudzveidību. Ir bijuši 30. Gados vispārēji pētījumi, mēs visi zinām novadu tērpus. Tas ir vispār tāds pētījums par tērpiem, bet tāds konkrēti novadā kaut kur, kur ir, nu, patiešām ir izpētīts viss, nu, to, ko varēja dabūt, jā, šāda pētījuma nav bijis. Nodaļa pa nodaļai grāmata atklāja gan kāds ir vildrānu pūrs dažādās krātuvēs, gan ieved to veidu – mēleņu, ceļa villaiņu, trakodrānu, garprāņu, piecnīteņu, zīdstrīpu, arī kaniseru jeb zirgu kuņģi pasaulē. Te ir stāsts arī par bagāto bārkšu veidu klāstu un to, kā villainis valkāja. Šobrīd biedrība etniskās kultūras centrs Suita strādā jau pie cita pētījuma. Tas ir par Suitu cimdiem. Ieva Benefelda, Lanspēršvicis, Skrundas televīzija. Apskatīt to...